28 miljonus eiro vērtie Rail Baltica integrēšanas būvdarbi Rīgā sāksies pirmdien. Pirmie satiksmes ierobežojumi būs ģenerāļa Radziņa Krastmalā, bet ar satiksmes traucējumiem būs jārēķinās visu vasaru. Paredzēti 40 projekti, kas jārealizē šā gada laikā un pirmdien sāksies pirmo četru īstenošana. Līdz gada beigām pārbūvēs trīs krustojumus un atjaunos apkārtējo infrastruktūru. Ierobežojumi būvdarbu laikā būs visās šīs būvsezonas laikā līdz pat rudenim. Savukārt pēc būvdarbu pabeigšanas iedzīvotājiem kustība būs pat labāka un atvieglotāka nekā bija līdz šim. Papildus tam būs izveidotas arī un atjaunotas ietves, gājēju veloceliņi, kā arī brauktuves daļas. Šī vieta būs Rīgas vizītkarte, ja, ja cilvēki pārbrauks pāri Daugavai. Tas, ko viņi redzēs, tas būs pirmais iespaids par Rīgu. Darbus plānos veikt gan dienas, gan arī naktas laikā. Ar satiksmes ierobežojumiem jārēķinās arī centrāla tirgus apkaimē un 13. Janvāra ielā. Šajā būvniecības posmā darbi notiks vienlaikus. Vilnis Ķirsis uzsver, ka darbi jāpaveic šā gada laikā, jo šogad noslēdzas Eiropas fonda plānošanas periods.